Sveicināti ezeriņos! Braucot uz Valmieru, iegriežaties ezeriņos, kur akmens veidojumi kopā ar metālu ir liels zooloģiskais dārzs, jeb kā varētu sacīt. Un šeit jūs varat braukt ne tikai ekskursijās, jūs varat šeit precēties, jūs varat šeit atbraukt, paskatīties, kā es akmeni griežu. Šīs akmens figūras jūs visas varat iegādāties, kā šeit tā Rīgā Kaļķu ielas un Tirgoņu ielas krustojuma amatnieku tirdziņā Egle, sākot no maziem veidojumiem līdz, nu, teiksim, tādiem lieliem, kas ir tonnu un divas tonnas. Aicinu arī uz sadarbību ainavu arhitektus. Ja jūs iekārtojat kādam turīgam cilvēkam ainavu pie mājas, tad varbūt noderēs mūsu lietas. Soli, galdi, citi gaismas ķermeņi un citi mazās arhitektūras formas izstrādāja. Jā, nu, vēl tikpat labi varētu būt arī sadarbība ar interjeru dizainiem, jo mums ir akmens trauki, akmens vāzes un dažādi citādāk dekori pakaramie, kas izmantojami ir interjeram.